Re, viss ēters ir te! Paglābts no dzelzceļa būvētāja piespriestā nāves soda un no arī veiksmīgi pārvietots. Tāds šo rītu sagaidīja Rīgas autoostas sarkanais ozols. Pret koka nociešanu bija simtiem rīdzinieku. Ozola pārvietošanas operācija ilga vairākas stundas, tika pilnībā apturēta dzelzceļa un tramvaja kustība un atslēgtas visas komunikācijas. Tagad savās pagaidu mājās, turpat netālu pie autoostas iebrauktuves, koks gaidīs brīdi, kad Rail Baltica dzelzceļa izbūves darbi būs pabeigti. Par to vairāk stāstāja Kīns. Arboristi paši nespēja noticēt, ka šonakt visi ritēja tik gludi. Lai pārvietotu vairāk nekā 40 tonnas smago koku, nepietika ar zināšanām un tehniku. Bija jāsaskaņo arī dažādu komunikāciju atslēgšana. Var teikt, ka uz vairākām stundām ap autoostu viss pamira, lai koks dzīvotu. Lai dzelzceļu apturētu, atslēgtu elektrību autoostu, lai nestrādātu, lai cilvēkiem netraucētu. Tik daudz puses iesaistītas tramvajas telekomunikācijas noņem. Viss notika minūtē. Divas minūtes pirms dzelzceļam atslēdzas strauvu, viss krāns bija nostājies, visi gaidīja. Divas minūtes pagaidījām un tad sākās celšana. Un viss notika patiešām 4 pulksteni bija jābūt pabeigtam un mums bez 24 kokus stāvēja šeit. Komanda laimīga. Labo koku pieredzē ir arī 1500 tonnu smagu koku pārvietošana. 40 tonnas, cik ar metāla palikni sver šis ozols, nav rekords. Bet šis ir viens no emocionālākajiem stāstiem, jo koku izdevās izglābt no nocirašanas. Mēs varam lepoties, ka mēs esam sabiedrība, kura neskatoties uz visām ķibelēm, kas mums ir. Vētras nojauta jumti, omikronu un vispārreiz, ka mēs tam visam pa vidu atrodam brīdi, kad mēs vētras vidu pārliekam vienu no skaistiem kokiem, kurš ir. Vienai lielai sabiedrības daļai simbolisks koks. Augsne bija pilna ar būgrušiem, un koku nācās atbrīvot arī no tiem. Griezām vaļā tā kā vēderu operācijā un ap tematisko āmuru daudzījām viņu, sargājot saknes. Koks tagad novietots netālu, un ik viens var redzēt, cik plaša ir sakņu sistēma un cik daudz kokam vajag zemes. Tagad ap koku izveidos tādu kā milzu podu, kurā sabērs visu, kas nepieciešams. Barības vielas ir apmēram 2-4% humusu vielas, tad te ir apmēram 40% humusu. 10 reizes auglīgāks nekā normāla augsne, piemēram, šis ir substrāts. Jā. Šādi koks var gaidīt arī vairākus gadus, kamēr atgriezīsies savā īstajā vietā. Vasaras mēnešos tas cītīgi jālaista. Aiki Ince, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.